Labą dieną. BMW T2007 GATS, trečia serija, 3 litrygais dizelis, J92 ar vienu turbinu. Ypač neksiaudygos vietas čipoje mašinų. Kurs atšipo, jis braut su scelė ar pakalių numerą, sakė ir labai, okei. Viskatą laiką klientas duona mums, sako brauks, nu, sako braučiu, skatomės, kas bus už jų, už vienių failų, tai tam ją vaizdas koregėt, mes sakoregėsim, mus taisysim savo failų. Izmerėm už jaudą stendų, ne, okei, bišim pardziniai, vis trūba ir tūkša, tur pilnai va vis ir tūkš, downpipe selects, turbinai lielaks cartridge, jėlaks, nu, skaitas tą hybridą turbiną, lielaks cartridge, un intercooleris, FMIC užstatys, lielaks intercooleris, ne standartą. Taigi, viniam originalai yra 231 zirgs un 500 grėžės moments, automats atramų kartą, dziniai, un jau užčipuota citą servizą. Viņš bija sasniec 280 zirgų tikai un 611 grieze. Už šitādu čipu var uztaisīt vispār bez papildus turbinas uzlabojuma un bez papildus intercoolere. Uz normalu steidžu ar downpipe ar visu var sasniegt bez papildus uzlabojuma. Ko mēs paņemjam failu, izanalizējam un uztaisījam savu. Mēs sasniedzam 314 zirgi un 675 griezes moments šitai mašinai šobrīd ir. Vairs nedrīkst, arī uztaisiem data logic, pārbaudījām viņam, cik turbina pūš, vairs jau interkuleris neļauj, lai iet iekšā jau vajadzētu vēl bišķi labāku interkuleri uzstādīt, ka laitu iekšā gaisu. Temperatūra nepārsniec 43-4 stāvot uz vietas, viņš bišķi vairāk, bet kā brauci krīt ap 42-3 grādi, tas ir ok. Un reikia degvėlų piepumpė tikai 1,730, viens kaut kur tą, ir pieprasyts 1,8 maksimaliai, tak ar jau sūknis nespėj pumpėt vairāk degvėlas. Nu, okei, tagad vėlreiz izbrauksim, paskatysimės, kādą rezultātą šitai mašinai. Nedrīkst aizmirst, kad viņam pilnībā tūkšanie katalizatoru, nieko, nieko dūmainību, nieko viņš nesavāc. Brauksim, skatāmies rezultātus. Tātad, pirmais, citur čipots 280 un 611, otrais, ko mēs pertaisim, 314, gandrīz, 313,9 un 675, un tagad trešais, 313, tas pats, zirgi un 679, gandrīz 680, tā kā 83 zirgi viņam ir klāt un 180 griezes moments ir pieliks šitam dzinējam klāt. Viņš bišķi nedaudz arī dūmo, tie tādi zilgani, balti dūmi iet. Tas iet tāpēc, ka viņam nav katalizātora. Šitai mašinai katalizātora ņemt ārā nedrīkst. Līdz ar to viņi braucot vai stāvot uz vietas, krustojumā tādi zilgani, balti dūmi kūk. Tas yra no tā, ka nav katalizātora. Būtu katalizātoris iekšā SDPF, rezultāts būtu tas pats, bet vienkārši viņš nekūpētu, nebūtu tu dūmi. Tiesam labs rezultāt šitai mašinai, tiekamies galvot uz nākamajam projektam. Gal, patāk!